Vecajā gadā vēl palikuši 2 dienas. Tamdēļ, kamēr pēdas nav piesalušas pie augstās viesnīcas grīdas, dodamies tālāk braucienā pa sauli. Saimnieks brokastīs mums izceps arī meža cūci, kas šobrīd gan nav īsti legāli. Braucam uz Mini Adams Peak. Savu nosaukumu tas ir ieguvis pateicoties pārsteidzošai līdzībai ar svēto kalnu Adams Peak, jeb Srīpada. Šitā ir pat dārgākā tēja. Kādu pusstundu viegls kāpiens un augšā esam. Kalnam ir 3 virsotnes. Viena no tām ir nedaudz grūtāk sasniedzama. Tepat netālu ir arī slavenais 9 arku tilts. Domā, ka nevar satikt tādus iepaļus, viegli simetriski zvīņotus dzīvniekus pa šaudīgu mēli. Tilts ir vietējās inženierijas brīnums. 9 arkas ir uzbūvēts tikai no ķieģeļiem un cementa, absolūti bez kaut kādām metāla konstrukcijām. It kā 24 metri. 91 metru garais brīnums ir ļoti populāra vieta turistiem. Tilta būvniecības laikā izcēlās Pirmais pasaules karš. Tajā laikā tam paredzētās metāla konstrukcijas aizgāja kara ieročos. Turpat pie tilta arī restorāns. Kaut kā tārti nokillerēja. Kāda sadarbība? Mēs mājā. Un ka viena melnā skudra rednās. Lai gan dēļ lielajiem zemes nogruvumiem satiksme ir ļoti ierobežota, mēs tomēr vilcienu satiekam. Tiltu savieno Ellas un Demodars dzelzceļa stacijas. Pa ceļam piestājam ļoti populārā vietējā ēstuvē. Šeit no kokosriekstu baltumu un miltiem tiek cepti tādi kā plāceņi, ko sauc par roti. Klāt pasniedz jackfruit, jeb maizes koka kariju. Piedāvājumā ir arī baby jack un ala kola karija. Это острый, это тоже вкусный. Вот так возьми еще, вот так можно кушать. Все. Lai gan tā neizskatās, patiesībā ir ļoti garšīga. Un, protams, melnā tēja. Arī šodien diezgan daudz sanāk braukt. Un jau tuvāk vakarpusē nokļūstam salas dienvidu pusē, mazpilsētiņā Jodakandijā. Apmetamies viesnīcā pie paša ezera.
Krokodilu esot ļoti daudz. Drīz vien arī vakariņas. Janču grupa jāiet nav visādi. Jančuks izvēlās cāli, mēs ar Silviju, protams, zīves. Tik jau. Rīt vecgada vakars, kas vienlaikus ir arī mūsu kāzu jubilejas gada diena. Virtuves izvērtības. Ieviši, ko tu ieviši? Vakar vakarā Amī man pa kluso sagādāja ziedus, kurus es noslēpu pie Jančuka. Nē, viss kārtībā. Ir 3:30 no rīta. Cooperation. Visvairāk un tūkstoškārt zinu šai mirklī uz zemes, tik laimīgs nav vairs neviens. Mums atkal agrais rīts. Mēs dodamies uz Jālas Nacionālo parku. Dēļ lielajām lietavām parka lielākā daļa nav izbraucama. Būtībā ir iespēja pabraukāties tikai gar parka nomalu. Kāpēc viņi neapēd to putnu? Tur augšā arī neguļ, redzi? Arī aiz. Marabu krokodilus. 2 krokodili. 3, 4. Jā. Jebkurā gadījumā šos reptīļus satikt brīvā dabā ir ļoti iespaidīgi. Noslēpies bez zālītēm. Parks milzīgs, gandrīz 130,000 hektāru. Putnu sugas vien ir vairāk kā 200. Paus ir fazāna dzimts vistveidīgs putns. Tas ir simbols nemirstībai un atzimšanai, skaistumam, cieņai un kaislei, kā arī pārliecīgam greznumam, lepnumam, uzpūtībai un augstprātībai, ārišķībai un iedomībai. Pateicoties savai astei, tēviņi nereti tiek uzskatīti par skaistākajiem putniem pasaulē. Daļa no parka pieguļ Indijas okeānā. 2004. gada briesmīgais tsunami arī šeit veic savas korekcijas. Milzīgie viļņi parkā un parka apkārtnē paņēma vairāk kā 250 cilvēku dzīvības. Dīvainākais tsunami sēku atklājums bija tas, ka nevienam dzīvniekam netika nodarīts kaitējums, kas rosina uz teoriju, ka dzīvnieku sestā sajūta tos ir paglāvusi. Tikko atgriezāmies. Nebija neviena pilīte, knap uznācām augšā un aiziet. Daudz laika nav, jāsakopjas un jābrauc tālāk. Lai gan leopardus nesatikām, par to tā īpaši neskūstam. Pa laikam lietas ir tik stipras, kādu Amī nekad nav redzējis. Jančukam šodien netur blīvis, tamdēļ veicam piespiedu avārijas apstāšanos. Do you want power? Lietas ir tik spēcīgas, ka galvaspilsētā no mašīnas tā īsti nemaz neizkāpj. Čikaduvā lietas ir nedaudz pierimies.
mēs varam doties bruņu rupuču medībās. Un ātri vien turpat netālu pie krasta pirmo arī satiekam. Šeit Pikaduvā bruņu rupučus var sastapt jebkurā gadu laikā. Vislabākais laiks esot agrā rītausmā. Par cik jau ir diezgan tuvu vakar pusēji un sācis krēslot, mums ir nepieciešams dažas viltības. Palīgā mums uzrodas vietējais iezemnieks. Ir pavisam skaidrs, ka ne jau pirmo reizi viņš šeit nopelna zaram nav ar kārtējām kāsītēm. Tepat netālu ir arī tāds kā bruņu rupuču pansionāts. Vietējie aktīvisti šeit nodarbojas ne tikai ar bruņu rupuču selekcēšanu. Šeit mājvieti ir guvuši arī cietuši un traumēti bruņu rupuči. Ir sajūta, ka lietas mums seko, ir mūsu galamērķi Bentotā patreiz nelīstot. No jau tumsā klāt esam. Amī mūs uz pāris dienām ir uzaicinājis pie sevis. Thank you. Good afternoon. Jau no pirmajiem soļiem redzam, ka Amī ģimene mūs ir gaidījusi. Kā mūs sagaida. Mums jaunais draugs, Amī. Happy anniversary! Thank you, Amī. Šovakar ir ne tikai mūsu kāzu gada diena, bet arī vecā gada vakar. Jau 11 gadus jaunā gada sagaidīšana mums ir otrajā plānā. She did for you. Thank you. For you. Thank you. For you. Is it nice, yeah? Look like this, yeah? Thank you, Amī. Thank you. Thank you, guys. You can blow? Your hand, yeah, together. Nada se oddelēt. Она очень сильно тебя любишь. Piestrādās. Labā noskaņojumā dodamies uz pludmali, lai jauno gadu sagaidītu Indijas okeāna krastā. Šoreiz sajūtas pavisam neierastas. Ugunskurs, karstas smiltis un karsta deju mūzika. Vienīgais, kas karsto nakti nedaudz veldzē, ir ledus kokteļu glāzē. Iekarsuši ir visi, pat vietējais suns, kurš mēģina noķert raķeti. Īstajā brīdī ir ieradies arī Jančuks, un arī mēs šaujam gaisā šampaniem. Jaunais gads atkal ir sagaidīts. Šoreiz Šrilankā, Bentotā.